No ko? Nu sveiks, vecīt! Jauna diena, jauns piedzīvojums, vai ne? Jā, atkal kārtējo reizi. Nu, šoreiz būs piedzīvojums reāli, jo šoreiz būs kaut kas savādāks, vecīt. Tā kā ik pa laikam jāatjauno ir tās zināšanas, nevar tikai vadīt tos eksāmenus un ar gataviem jau tā kā izaudzinātiem studentiem strādā. Pagu, uz ko tu tēmē? Nu, es tēmēju to, ka šodien būs jāpamāca arī kāds no nulles, kaut jauniņais. No nulles? No nulles, jā, pirmā braukšanas nodarbība šodien meitenei sarunāta ir un tev būs jāpamāca. Meitenei? Jā, jā. Tā kā te pat viņai kaut kur jābūt īstenībā jau ir laiks, jā. Tā kā, vecīt, tu... es mācu tikai eksāmenus, kāds nu, nulles? Nu, šoreiz vajadzēs jauniņai, pamācīt, re, kur viņa nāk, re, kur ir, jā, jā, viņa arī būs, jā. Pīzķēc. Nu, kas jādara, jādara, vecīt. Tu to izdomāji? Nē, nē, vadība. Dien. Sveiki. Sveiki. Dien. Uzreiz ieslēdzam arī kameru. Ilze. Instruktors. Kā iet? Labi. Uztraucos nedaudz pirmā reize man. Ko tu zini un ko tu nezini? Nu, es teoriju nolikšu. Zini, ka tā ir stūra, jā? Zinu, jā. Braukas šo... nekad neesi? Nē, šī man pirmā reize. Paldies tev. Nu, es šeit atsvainies, es kā... Es darbu, ka es savu darbu svērtu. Okay, tad saregulēju savu tur beņķīšu. Kā? Īsties diezgan īsa, tev droši vien vajadzēs varbūt bērna beņķis mums bagažniekā ir. Nav, bet ne? Nevajadzēs, es domāju, izsaskas. Tur ir kloķīts tajā pusē, uz augšu, cik tev vajag. Vai tu redzi pāri stūrē, jā? Kur pāvirs var višķi zapakaļ? Višķi zapakaļ, rei, kur te ir tāds stienīts. Opsī! Tuvāk! Nu būs bišķi tālu. Nu tad labīties pats priekšu. Oh, Dievs. Jāspardējās, jā? Jā. Nezinu, ko tev teorijā mācī. Bet jums tātad atcerēties pirmā reize, šis nav eksāmenis, jums jāizskatro visu solīt par solītiem, jā. Ok. Tur ir trīs, tur ir trīs pedāļi. Kas ir tas kreisais, zini? Bremzes. Vecīt, mēs nostīsimies šodien. Visi būs kārtībā. Sajūgs. Pa vidu ir bremzes, pa labi ir gāze. Jā? Var izspiest līdz galam sajūgu. Kur bija sēvis? Kreisais. Līdz galam. Ir? Aha. Līdz pašam galam. Ja tev vajag vēl tuvāk piebīties. Jo tev jāizspiež vienmēr ieliekot ātrumā līdz pašam galam. Ir. Ok. Tālāk. Kurš ir pagrieziens, zini? Šis. Jā, uz vienu pusi, uz otru pusi. Gaismas ir iesāks, to neaizties pagaidām. Vai zini, kas ir šis? Rokas bremze. Wow, lieliski, jā. Un kas ir šis? Ātruma pārslēdzējs. Jā, cik te ir ātruma? Nu, 6 un vēl ir viens. Jā, raķeša ātrums, jā, tajā nevajag likt. Tā ir apakaļgaita īstenībā. Labi. Tad man jāliek pirmajā, lai mēs sāktu braukt. Tieši tā. Pirmajā. Es viņu tā. Kaut kā jā, pamēģin pakustināt. Pagai, tu tur ir sajūga tagad? Jā. Jā, man piesprādzēties. Tu arī piesprādzējies vecīt labāk. Man ātras jautājums. Kurs bija bremzes? Vidējās. Atceries to, atlaižot sajūgu, sāksies kustība. Sajūgs ir jālaiž vaļā lēnām. Tev paveicās, ka šis nav benzīns, jo droši vien mēs noslāptu dahu, ja reiz... Bez lamotiem, jā. Es atvaidojos, jā. Bet to līdz īstenībā diezgan... Tu galvenais neuztraucies, jā? Beidz tu puņķoties. Viss būs kārtībā, jā? Labi. Ok. Spogulis. Cik labi tu redzi to spoguli? Perfekt, redzu. Šo spoguli? Neredzu. Kāpēc? Slapš loks. Tā ir vienīgā problēma, jā? Redzu tagad. Šo spoguli? Nē, redzu. Es varu aiztikt. Tu vari viņu aiztikt. Tā, lai tu redzi aizmugurē. Redzu. Šitā, tirviņa, purnu, jā? Un aiz viņu visu. Tu visu redzi? Redzu visu. Ok. Ja nav viens mašīnas, paldies Dievam. Jāgriež pagrieziens. Un jāsāk mums lēnām virzieties uz priekšu. Cenāk, bremzes neturu. Bremzes tu nīc var neturi, nē. Tu laid lēnām sajūgu un viņš pats sāks braukt. Kurā brīdī man ir jāmaina ātrums? Tā, kad tu tachometrā redzi 2000 apgriezienus, tas ir divnieks. Iedo gāzīti, izspiežam sajūgu līdz galvam. Līdz galvam un liekam otrajā. Uz atpakaļ viņuši? Jā. Neiet. Kas neiet? Uz atpakaļ neiet. Izspied sajūgu. Tagad mēs neliksim otrajā, zini kāpēc? Tāpēc, ka mēs apstājāmies.
Mēs laikam pirmajā. Aiziet. Lēnām es laižu. Jep, lēnām mēs laižam. Izņem no ātruma tagad. Izpied sajūgu, izņem no ātruma. Turot sajūgu. Kā es viņu izņemu? Šitā. Okay. Labi, ka tu turējies labajā malā. Aiziet, nesatraucies. Griežam. Skatāmies. Sajūgs jātur, jā? Jā. Droši, vēl viens grieziens. Vēl viens. Tagad gaidām, kad izdegsies sarkanā lampiņa. Un... Ir, jā. Un tad es lieku pirmajā ātrumā. Jā. Nē, man bišķi, es bišķi nobijos īstenībā. Bez lamotiem, jā. Es jau centurējies lamēties šodien. Tās bija emocijas. Es ņemam ārā. Jā, kaut darbinam klāt, bet līdz galam atpakaļ. Atpakaļ. Man bija spraucama. Tad es izspiešu sajūgu. Jā. Man ir nav ātrums. Neitrālais, jā. Gaidu. Un slēdzēkšā. Jā. Centies braukt. Tur apakaļ. Tā arī palika, jā. Centies braukt tuvāk tajā malā, jo mēs slāpsim, jā, lai mēs nepisam prātu citiem satiksmes dalībniekiem. Ieliekam pirmajā lūdzu. Oh. Sajūgu izspiešot. Lēnām, lēnītēm. Kur bija bremzes? Vidējās. Lēnām. Cik vien lēni var laižam vaļā sajūgu? Un viņi sāks pati ripot. Paralēli tam var dot gāzīti. Vo! Brīnišķīgi, nepagāja ne 3 gadi. Laikam nākošā lekcija ir ielikt otrajā ātrumā, vai ne? Nu, man liekas... Ir jāuzdot gāzi riktīgi. Un tad ir ātri sajūgs. Un bam, otrajā! Es nevarēšu ātri. Vienu rociņu turam jau. Labi, nobrauc maliņā. Tagad izspiežam sajūgu bremzīti. Vidējais pedālis. Hop, izņemam no ātruma. Pirms tam tu tur gudrējies. Teikšu, jā, lērinās, jā, ir ārā no ātruma. Tu esi pārāk satraukusies, pārāk nervoza. Vajadzētu bišķiņ nomierināties. Tas ir... Vienu mutīti. Tas ir... Zauskums izrakstīja. Tas ir tās zaus, ko man izrakstīja, un plus tur iekšā ir šitas bolderjāņu uzlējums. Tas ir pats apdrošināšanas iekojums. Jā. Tagad būs vieglāk, jā? Jā, labi. Ok. Es varu esiet iedot mērķi nosaukumus arī varbūt sievā. Rīga Black Balzam. Ok, es pietu. Ierakstu labāk, jā. Ok. Maucam? Sajūgs. Atkal, sajūgs ir tavs labākais draugs. Pirmais ātrums ir tavs labākais draugs. Noslāpšana ir tavs ienaidnieks. Šodien. Tā, pagi, stop. Nu labi, es nolaidīšu. Stāvbremze bija pacelta, vai ne tā? Jūs man neteicāt, lai es jau to noņem. Nē, nu pohuj, pēc tam maksās par servisu, uļē. Es domāju, tā ir ceturtais vai piektais aizrādījums. Tā, bet slāpsti. Nu, mēģinam likt otrajā. Ir? Man liekas, ka nav. Es izpār nesaprotu, kas tagad notiek. Pagaid, atlaid gāzi. Pagaid, es sajūgu turēju. Vispār nekas nenotiek. Ok. Bļeģ. Nu, veci, palīdz man, kā man iemācīt ielikt otrajā ātrumā. Nu, jūs jābūt tolerantam, vienkārši jāsaprot, ka cilvēkam pirmā reize, ka nesanāk. Nu, jūs varat pamiņot uz vietas stāvot, iziet ātrumā, tā es nezinu. Ok, doj. Mums nebūtu jādara. Tur es... Āvi, aiztais mutkaroči, ja? Mierīgi. Izspiežam sajūgu. Ieliekam pirmajā. Tas ir tā, ka tu pavelc uz sevi un liec pirmajā. Ja? Jā, droši ar šito vietiņu. Un tagad ieliec otrajā. Wow! Magic, vai ne? Tikai tagad braucot to pašu izdara, lūdzu. Es varētu varbūt nekliekt uz manis, bet es esmu satraukusies. Jā, tas būtu diezgan labi, jā. Ko tu gribēji darbināt no jauna mašīna klāt, jā? Nedaudz toleranti, jā. Vai kurā? Bremze mums nav. Bremze vispār nav, kad nevajag. Nespiežam gāzi, kad liekam ātrumos. Gāzi vispār nav jāiztiek.
Labi, braucam ar pirmo pagaidām. Labi, vispār nav ātrumos ieliks nekādos. Tā, tur ir sajūga. Spied, gāzi. Nihu jāsibe! Bez lamātiem, jā, bet... Bet tas bija iespaidīgi, tas bija iespaidīgi. Tas bija labi, jā. Braucam, taisni, taisni. Tagad vienkārši iztēlojas, ka mūsu Latvijas ceļi ir ķipa labi, bet ar konusiem, jā, jo tie konusi ir bedres. Braucam līdz galam. Bet ātrāk par 20, nē, labi? Sākam, es nolestīšos. Es tomēr nosūtīšos uz to runas skoliņu, iespējams. Uz to skoliņu tu vari iet pats vēdzīt. Nekaitini mani. Pāris tas brīvdienās noteikti, sēdienās, svētdienās un sēdienās. Man nav laika, tad man ir visādi tusiņi un viss kaut kas tāds. Parunāsim vēlāk. Vēlāk parunāsim, jā. Tā, braucam, redzi, tur ir tāda elektrības kastīte. Tur vajadzēs apgriezties. Man? Nē, man. Tev vajadzēs apgriezties ar visu apakaļgaitu. Kādas jums devas ir dienas tās nomierinošās īrapiņas? Cik viņš jums daudz jāatcer? Jūs tikā putele dienā jāiedzer? Četras vēdzīt. Četras dienā. To visu nosiet mūsu apdrošināšanas, tas nav baigi dārgi. Tas nav dārgi vēdzīt. Okay. Cik viņš maksā kaut eiro 50? 50 gan lāc. Tā. Vai zini tādu vārdu trajektorija? Jā, eksaminā. Jā. Tad tuvāk labajam alai mēģināsim apgriezties. Lācies, kas ir bremzes. Bremzes smiešas kopā ar sajūgiem. Griežamies pa kreisi. Šeit. Tagad. Kas viņi atspiež? Moments beidzies. Atceries, kā tie šeit ir. Man neteicāt, kas man ir jāspiež. Es prasīju, kas man ir jāspiež. Šķilklāt. Tur ir sajūga. Jā. Mums negriežās. Kas negriežās? Tagad tu bremzē. Tu izspied sajūgu. Tu viņu turi. Teicu. Tu viņu turi. Un ripojot, tu bišķiņ spied bremzīt, ja viņa ir nepieciešama, protams. Var vēlreiz pagaist tur sajūgu? Tu tur ir sajūga, jā. Tā kā tu bremzē. Un uz bremzē ne... Okay, vecīt, es neskaidri runāju. Jūs runājat nevisai pieklājīgi. Bet es runāju skaidri. Vai vairāk detaļās iesprūkt, iztēloties tā, jūs pirmā reize, jūs nekad to nesat darījis. Tā kā mana pirmā reize? Jā. Seksuālā? Nē, mēs šobrīd esam... Vadīšanās tikai... Nu, tur kuru pirmo reizi man jāiztēlojās? Es kā apsēdos, tā man aizgāja. Es neatceros, kā man tur bija pedāļiem kaut kas tāds. Ļoti šaubos, bet pieņemsim labi. Ok, redz to kabatiņu, iebrauksim tur un mēģināsim bremzēt tur. Ja? Tātad, to kabatiņu. Ne šo pagriezienu, bet to kabatiņu. Ja? Tātad, tu brauc, ja? Ieliec pirmajā, tu brauc. Un tā, ka mēs brauksim tur iekšā, tu vienkārši tur ir sajūga. Tu jūtīsi, ka mašīna ripo. Tev nav gāze arī jātur. Un ar otru kāju, tur, kur bija uz gāzes, tu skaties, tev šitā pāriet. Ir vai nu gāze, šitā kāja visai ir pie sajūga, ja nu kas. Ir gāze, un tagad tu bremzē, tu izspied sajūgu, un tu šitā te spied bremzīt lēnām. Un tu turot sajūgu, tu vienkārši izņem ārā no ātruma, mēs esam apstājušies. Kur vēl loģiskāk izskatot, es nezinu, bet nu skatīsimies. Nu, pirmajā ielikt un uzsākt, tu māki. Jā, tas ir pagaidām plusiņš. Šeit. Spiežam gāzīti, vēl gāzīti. Tagad izspiežam sajūgu, atlaižam gāzi un spiežam bremzīti. Bīti grūti! Tas var izaicināt stresu cilvēkā. Man arī ir stresis, bļēģi. Jā, stresis, bļēģi. Izņemam no ātruma, ja stāvam. Es nesaprotu. Tā, kad šitā dejo, ja tas mūdzis, tad ir ārā no ātruma.
Labi, kreču, man vajag pauzīt, man viss sirds tūlīt aizies, bļēt, nesāpē nost. Padomā par savu braukšanu, jā, padomā, ko es tev teicu. Man vajag pauzīt. Visu pauzīt. Bez lambāt. Nu jā. Sadvienojies, ka viņš tāds ir, bet nu... Tāds viņš ir un ar tādums jāstrādā. Es tā jau uztraucos, man visas rokas ir slāpjas pārbaudā. Jā, nedaudz ir. Bet nu... Jebkurā gadījumā šī bezmaksas nodarbība, tāpēc, ka mēs viņu pārbaudām, jums nebūs jāmaksā, pat tikai viss kārtībā, bet jā, mēs vienkārši novērojam, jo viņu kādu laiciņu domājam, ko darīt viņu to licenziju, atstāt viņam vai atņemt viņam viņu vai kaut ko tādu, bet jā. Viņš aiziet viņu pasaules. Nē, viņš pats tomēr nāk. Tomēr izdomājiet atnāk, kas ir? Jānāk atpakaļ vadīt, laiks iet. Laiks ir nauda. Zini, vecīt, man pēdējā laikā ir problēmas ar sirdi. Šis viss man uzdana stresu. Varētu būt tā, ka jūs to sīrupiņu varbūt pat daudz lietojat, ne? Varētu tā, ka tu varētu nebēst savu degumu, tu nevajag, ja? Nu, mēs šobrīd esam darbā, un tā kā... Jā, mēs strādājam, mums ir progress, viņam vāk apstāties, bļēt. Ja strādājat, es tikai 10 minūtes ārā pīpējāt. Tas ir darbs, ja? Un jūs sīrupiņu. Labi, čauliet, izstāsts, ka tu pulksteni vispār nepazīsi, jo es biju varbūt 2 minūtes maksimums. Labi, okei, okay, let's go, bļē! Uz priekšu. Jā, izpār, varētu pabraukt arī apakaļ gaitā, ne? Malacis. Ok, braucam uz priekšu. Brauksim līdz galvam tur. Spoguļus skaties vispār? Jā. Niku jau uzdevi. Valodiņa. Braucam, braucam. Spiedz, spiedz. Es ilgšu otrajā. Jā, kas man iespiešu? Sajūgs būs jāizspiešu. Gāze, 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 gāze. Sajūgs, atlaižam gāzi. Un atkal gāze. Niku jāsibē. Vēl bedrs. Jā, bedrs nav labas lietas. Bedrs ir mūsu ienaidnieki. Jā. Es atvainojos. Es ļoti... Kas tas tikko bija? Es ļoti... Bidzies, kursants lamājās. Un ko jūs tikai izdarījāt? Kursants ir drīkst lamāties, jūs nedrīkst lamāties. Wow! Jā, pasaules netaisnīgi, iedomājieties. Brauks ir tur taisni, kur tas zemes ir. Tur apstāsies un brauks un liksim apakaļ gaitā. Griez tur vairāk. Uz tur, kur tas kreisais ceļš ir. Tur? Jā, tur. Braucam, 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 braucam. Un stop. Sajūgs un bremze. Sajūgs un bremze. Jeba nuca, nahu. Jeba, bļēt. Bez lamvārdiem cīk. Mēs gribas, nahu, nolidojām nos no tās, bļēt. Klīns. Neraud. Nesāc tikai tagad raudāt, labi? Jūs izvēstas stresu. Tā kā, lai šis nav eksāmens, bet šis var ietekmēt arī jūsu likteni licences atgūšanas procesā. Atceraties to, jā? Izstāst, ka tūlīt sāks raudāt. Tā ir tikai auto vadīšana. Saņemies. Okei, tagad būs grūtākā lieta. Apkaļgaita. Spoguli redzu labi? Redzu. Apkaļgaita ir līdz galam. Tur nav vēl kaut kāds otrajā sāk, tā ir tikai apgaļgaita. Ir. Ok, te ir diezgan brīvs. Sagriežam stūri. Tagad? Jā. Lēnām laižam vaļā sajūgu. Atceries, ja tu gribi bremzēt, galvenais ir sajūgs plus bremze, atlaižot gāzi, ja tu gribi bremzēt, jā? Jā? Jā. Skaties spogulīšos, viss tev ir parādīts. Pagaidā visi ļoti labi. Es tu māku slavēt savu? Jā, es māku, bļē, bet tevi gan neslavēšu, tur burkšķis vai kā es nekārši. Es nepaslēmu slavēju, skatījumu. Vēl bišķiņ. Var pataisnot, jā, droši. Brauc vēl. Es nesvaru, kā man tas riepas tagad, uz kur pusi man jāgriež. Pasties, kā tev ietagad. Apakaļ braut, vēl bišķi apakaļ. Droši vēl. Stop. Tagad ņemam ārā, izspiežot sajūgu. Bremzīt turam, jā. Jo mēs ripojam. Un liekam pirmajā. Tas ir trešais. Tas ir pirmais. Un griežam lēnām. Otrajā neliksim. Mēģinu lēnām braukt. Sākts neizturēšu. Tikai mierā, bez lamuvārtiem.
Tu raudās tagad? Neraudi. Tā kā nedabūsiet licences, tad jūs raudāsiet arī. Pagaidām viss tās ļoti, ļoti slikti. Tā būs pa muti, tu raudāsi. Diez vai, bet šīs dienas sniegums ir ļoti, ļoti, ļoti slikti īstenībā. Es nemāku savaldīties tikai. Es esmu pilnīgi mierīgs. Tu te visāk psiho. Es nepsiho. Tad pirmajā ātrumā liekam. Tieši tā. Tas ir pirmais? Nezinu, tas ir. Tas jums... jums ir jāatdod jautājumiem, jums jāmāca, jā. Jā, tas ir pirmais. Redzi to kapatiņu priekšā? Redzu. Tur iebrauksim iekšā. Vau, bļā, rīmē pateicu. Kapatiņu priekšā iebrauksim iekšā, bļā. Bez lamo. Ļoti skaista rīme tiešām, bet bez lamo. Vau, paldies. Jā. Bet man nevajag tos tur pateicības kaut kāds, jā, uz slavas. Ok, šeit iekšā. Bremzējam šeit. Stop. Trīs reizes man bija jāapsaka stop. Izņemam no ātruma. Sajūgs izspiests? Jā. Stūrīt viņš tā, ja? Ok, un tad vēlreiz liekam pirmajā. Atkal pasīsimies, vai tiešām šis, ko mēs visu dienu mācījāmies, tev sanāk. Jā, ieliksim pirmajā. Nu, kas tas ir, nu? Nu kas tas ir? Nu visu dienu mēs jau te mācamies, visu to laiku mēs šeit pavadam, nu? Nu cik var svāt? Nu kur tu tagad ej? Nebļaujam, mierīgi. Apsies, ko jūs izdarījāt? Ko jūs izdarījāt? Cilvēks neizturēja. Ko es izdarīju? Ko viņi pati izdarīja? Jūs saprotat, ka tā kā mums tagad būs jāsadz, iespējams, varbūt viņa vērsīsies pēc psihologa palīdzības vai kaut kas tāds, mums būs jākompensē. Tā kā tu potenciāli pat tiesa šeit var, no, jā, no visa šī izrietē, tā kā mums būs jātiesājas ar kursantu daļu tā, ka jūs nevarat savaldīties eksāmenu laikā. Ko jūs darīsiet? Viņa raud. Nu, paraudās pietiks, bļē. Nu, kāds savas paraudās pietiks, viņš aiziet atvainoties, nevar tā būt. Es neiešu. Jūs iesiet uz tiesu un tiesāsiet, jūs maksāsiet no savas aldziņas, ja visu jums pat licences vēl īsti nav. Tā kā jūs gribat strādāt noteikti, jums patīk būt instruktorim? Patīk, vai ne? Protams, ka patīk. Nu, jā, tad jāiet atvainoties, ja ne, tad nebūs, nesanāks. Nu. Zai, bo, vecīt, bļē. Nu, kā ir, tā ir, nu. Pirmo pēdējo reizi, bļē, vēlreiz mēdus, ko tu kursam, kurš nevajag braukt. Es to nedarīju, to vadība dar. Viņš pat māk apskauties vēl, kurš tev būtu domājis. Viss kārtībā, jā? Viss nokārtībā? Ok. Tā, lai arī tu dzirdi, jā, es atvainojos. Lieliski, jā. Karoči nebija maz tik traki. Pāris reizes nosvāpām. Pofīgi, kam negadās pirmā reize. Vēl kādas 3-4 braukšanas varēsi lidot un dragresos maukt un driftos un viss būs kārtībā, jā? Nāks vēl pie manis braukt? Noteikti, jā. Noteikti? Jā. Tu dzirdēji? Bet, jā. Nē, nu tas ir ļoti skaisti, bet jums būs jāmāc. Gatavēties. Nu, mācīsim. Ok. Labi, ka tā. Labi, ka viss beidzās šādi. Jā, viss apsaisu šīs dienas mocības ir beigušās. Neraudi, jā? Ok. No rīmas mēs vēl parunāsim vēlāk, jā? Jā.